Labvakar Latvijas ziņās! Par notikumiem reģionos informēšais Oskars Brasliņš un vispirms ielūkosimies dažos ziņu tematos. Atklāja rekonstruēto ceļa posmu pie Bērskroga. Nelāga ieplaka bija, un te bieži vien fūras un dažādas mašīnas avarēja un viss notika. Jā. Ceļš P131 pēc remonta biec autovadītājiem. Un šis brīnums mums ir stipri pārsteidzis, jo ir ļoti daudzām mašīnām izsista stikli. Un mēs esam praktiski ļoti, ļoti neapmierināti. Nesaprotu, kāpēc tas tā bija jādara. Ielūkstes novada iedzīvotāji nobažījušies par pasta nodaļas slēgšanu. Ministru kabinets atbalstīs vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas sagatavoto administratīvo teritoriju un apdzīvoto vietu likumu, kas piedāvā reformas rezultātām 119 pašvaldību vietā Latvijā izveido 39 vietveres. Likuma projekts paredz izveidot 34 novadus, kā arī saglabāt Republikas pilsētas statusu Rīgai, Jūrmalai, Daugavpilī, Liepājai un Rēzeknei. Attiecīgi plānots, ka reforma neskars minētās 5 Republikas pilsētas un arī 4 novadus. Alūksnes, Gulbenes, Līvānu un Salaspils novadus. Vienlaikus, lai nodrošinātu Olainas novada geogrāfisku vienotību, likumprojektā arī ietverts punkts, kas uzdod Olainas un Ķekavas novada pašvaldībām vienoties par robežas grozīšanu. Ministrijas iecerēja vienbalsīgu atbalstu pauda visi valdības ministri, savukārt iebildumus joprojām uzturē Latvijas pašvaldības savienība. Valdības atbalstītais modelis tiks nodots izvērtēšanai Saimā. Šodien svinīgi atklāts pārbūvētais Vidzemes šosejas posms pie Bērskroga. Darbi šeit sākās pērn augustā un pēc gada šajā vietā pilnībā pārbūvēta aptuveni 7 km ceļa. Būvdarbu šajā posmā veica uzņēmums no Igaunijas, kuram šis ir pirmais tik vērienīgs projekts ārpus savas valsts. Būvniecības kopējās izmaksas ir 10,5 miljonu eiro, ko līdzfinansē Eiropas Savienības kohēzijas fonds. Un vairāk stāsta Vidzemes televīzija. Vidzemes šosē ir valsts nozīmes autoceļš. Ikdienā transports pa to virzās gan Rīgas, gan arī Smiltenes un Alūksnes virzienā. Netrūkst autovadītāji, kas šosē izmanto, lai šķērsojot valsts robežu dotos uz Igauniju un tālāk uz Krieviju. Pirms remonta ceļa posms pirms Bērskroga bija nepāredzams, vedrains un šeit bieži notika ceļu satiksmes negadījumi. Piesaistot līdzekļus no Eiropas fondiem, tas pilnībā pārbūvēts. Ceļš tomēr ir lēzenāks, ludenāks. Pārskatāmāks izbūvēts, tātad vajadzēja mainīt ceļam augstumu, ja tajās pašās vietās konstrukcijas nav palikušas. Un no vecajām konstrukcijām ir vecais asfalts, ir izmantots pamatu būvniecībā mazliet, bet tā ļoti daudz darīt materiālu, pat arī no sošā ceļa mēs iegūt nevarējām. Tā kā ceļš faktiski ir jauns. Plānots, ka pēc remonta šajā ceļa posmā uzlabosies satiksmes drošība, kā arī samazināsies ceļa uzturēšanas izmaksas. Lai gan aptuveni gadu remontdarbu dēļ nācās rēķināties ar neērtībām, šobrīd par paveikto gandrīt ir arī vietējie uzņēmēji. Jau otrā gadā jau sajutām uzlabojumus, jo luksaforu palika mazāk un satiksme palika lielāka un jau atgriezās. Nu un celtnieki nāca visu pie mums ēst, tas ir bonus, jā. Nelāga ieplaka bija un te bieži vien fūras un dažādas mašīnas. Mašīnas avarēja un viss notika. Jā. Nebija labi tad. Jā, tagad ir labi. Un es priecājos arī, tagad man saka no muižas, tad es arī priecājos, ka man būs apmeklētāji vairāk. Ceļa rekonstrukcija veica būvuzņēmums no Igaunijas. Tā vadītājs atzīst, ar tik vērienīgu projektu uzņēmums Latvijā strādājis pirmo reizi. Būvdarbu laikā bija jāreikinās, ka uz rekonstruējumā ceļa bija jānodrošina transporta kustība. Tāpat darbiem dažkārt traucēja laika apstākļi, piemēram, ziema nelabvēlīgi ietekmēja vēl nepabeigto ceļa segumu. Latvijas valsts ceļu būvniecības pārvaldes direktors atzīst, lai gan sākotnēji bijušas bažas, kā kaimiņu valsts uzņēmumam veiksies ar ceļa rekonstrukciju, būvnieks ar visu ticis galā godam. Ar pozīmiem šis objekts sanāca, es domāju, ka viņi ir ieguvuši vērtīgu pieredzi. Un mēs mūsu raizes, teiksim, arī varbūt pat nebija tik slikti, kā mēs sākumā raizējamies, ka varbūt kaut ko ar satiksmes organizāciju netiks galā. Būvuzņēmumam no Igaunijas konkursa kārtībā uzticēts veikt arī autoceļa pārbūves darbus posmā no Vecpiebalgas Madonas virzienā. Šeit darbi noslēgsies nākamgad. Lauri Jansone, Reinis Žagariņš, Vidzemes televīzija.
Pēc ceļa virsmas atjaunošanas darbiem uz reģionāla autoceļa P131 par Tukuma novada Sēmes pagasta automašīnu atpazīšanas zīmi kļuvis zirneklītis automašīnas stiklā. Darbu veicēja Latvijas autoceļa uzturētājs atzīst, ka šoreiz pieļauta tehnoloģiska kļūda, ko izlabot varēšo tikai nākamajā sezonā. Un plašāk stāsta Zemgales reģionālā televīzija. Reģionālais autoceļš P131 Tukuma novadā savukārt uz rekonstrukciju vēl nav sagaidījis, bet septembra sākumā posmā no Tukuma līdz Ķestarciemam tika veikta virsmas raupjuma atjaunošana. Trīs posmos, katrā pa 750 metriem, uz novākātā asfalta tika uzliets bitumens un uzbērts šķembas. Mūsu gadījumā ikdienas metodi, tiek paildzināts jau nokalpojuša autoceļa kalpošanas laiks. Šajā gadījumā kalpošanas ilgums gan beidzies vēl īsti nemaz nepabeidzot remontu. Vissāpīgāk to izjūt Sēmes pagasta iedzīvotāji, kur teica, ka tagad viņu atpazīšanās zīme ir zirneklīts autologa stiklā. Un šis brīnums mums ir stipri pārsteidzis, jo ir ļoti daudzām mašīnām izsist stikli. Un mēs esam praktiski ļoti, ļoti neapmierināti. Nesaprotu, kāpēc tas tā bija jādara, jo rezultāts nav. Rezultāts ir sliktāks nekā bija. Sēmes un Zentenes pagasta pārvaldniecis pie sava zirneklīša tikusi septembra sākumā, bet zināms esot vismaz 10 tādas automašīnas. Ivars, kurš savu autostiklu sabojājis pirms 4 dienām, atzīst, ka nereti vainojami arī paši autovadītāji, kuri pārsniedz atļauto braukšanas ātrumu. Tomēr jēgu no šāda remonta viņš neredzot. Nē, nu ja tu ritīgi tās šembiņas viss pieliptu, viss tā kā, nu... Varētu būt jēgas. Tā saskara arī riepām būtu, bet šitās ir haltūra galīga. Uzņēmums Latvijas valsts ceļi skaidro, ka šķembu atraušanās konstatēti jau tūlīt pēc darba pabeigšanas un turpinās joprojām, tāpēc darba izpildi nav akceptēta un samaksa nesot veikta. Darba veicējiem uzlikts par pienākumu ikdienu slaucīt šķembas no ceļa virsmas, kas arī tiekot darīts. Darba veicējs atzīst, ka šoreiz pieļauta tehnoloģiskā kļūda. Lau analizē šādus gadījumus. Un pirmie secinājumi par šo konkrēto gadījumu ir tas, ka netika ņemtas vērā visas nianses, kas saistās ar konkrētās emulsijas īpatnībām, ar to, ka šie darbi jau norit darbu veikšanas sezonas nogalē. Šogad virsmas raupjuma atjaunošana Latvijas autoceļu uzturētājs veic 150 km ceļa. Uz ceļa P131 pieļautās kļūdas tikšot labots nākamajā sezonā. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Zemgales reģionālā televīzija. Ielūkstes no Deglainas ciems var palikt bez pasta nodaļas. Ar šādu paziņojumu pie vietējiem iedzīvotājiem vērsās uzņēmuma Latvijas pasts pārstāvi. Īpaši satraucoša šī ziņa ir vecākā gadu gājuma cilvēkiem, kam pasta neesamība būtiski apgrūtinās dažādu pakalpojumu saņemšanu. Arī Lūkstes novada Eglēnes ciema iedzīvotājiem tiekamies pie pagasta pārvaldes ēkas eglēnieši īpaši cilvēki gados ir satraukušies par vietējās pasta nodaļas slēgšanu, par ko uzņēmuma Latvijas pasts pārstāvī paziņoja pirms dažiem mēnešiem tiekoties ar iedzīvotājiem sapulcē. Tika panāktā arī mutiska vienošanās, ka nodaļa strādās līdz gada beigām, taču ciemeta ļaudis vēlas, lai pasts darbotos arī turpmāk. Man liekas, ka mums laukos ir palikuši pārsvarā tomēr tāda vecuma cilvēki. Tā ir viena vieta, kur viņi, es teikšu, arī varbūt satiekās dažreiz pastā. Un pastniece pastāsta jaunumus, kādi ir notikuši. Pagastam pasts ir ļoti nepieciešams. Mēs esam cilvēki ļoti zolīdos gados. Mums nav internetu mājās. Mums jāmaksā visi rēķini. Lai tiktu līdz tuvākai pasta nodaļai, cilvēkiem būs jāmēro 13 km līdz Ilūkstei. Ceļa izdevumi samaksa par pensijas piegādi mājās. Tas viss būtiski ietekmēs pensionāru maciņus ar nožēlu konstatē Eglainas pagasta pārvaldes vadītāja Marta Petrova.
Viņiem tāpatās minimālās pensijas, kaut kādas 86-200. Šīs pensijas, ja noskaita nostos 5 vai 6 eiro, tas priekš viņiem tas ir daudz. Jautājot uzņēmuma Latvijas pasta Latgales regiona vadītājai par iemesliem, kāpēc tiks slēgta Eglienes pasta nodaļa, saņēmām atbildi, ka plānots mainīt nodaļas darba modeli, nevis pilnībā to likvidēt. Iemesls, kāpēc tas tiek darīts, zemes pasta pakalpojuma pieprasījums. To plānots pielāgot iedzīvotāju reālajām vajadzībām, mainot Eglienes pasta nodaļas darbības modeli un darba laiku. Šobrīd šis modelis ir zināms. Tā ir plānotā viena stunda katru darbu dienu. Jauno modeli plānots ievies līdz gada beigām, lai noteiktu iedzīvotājiem ērtāko pasta darba laiku, uzņēmuma pārstāvji plāno vēlreiz tikties ar eglainiešiem un pagasta vadību. Tikšanās varētu notikt līdz novembrim, apgalvoja Ingara Klinska. Svetlana Dudarena, Andris Mažans, Latgales reģionālā televīzija. Ziņu turpinājumā mēs stāstīsim vēl par šādiem tematiem. Strenču sabiedriskā pirts ar pagātnes auru. Vienkārši vienreiz atbrauca. Viņi tagad brauc visu laiku uz teieņu. Viņi teica, ka šeit ir pilnīgi cita atmosfēra. Tradicionālā žurnālistikas vietā cilvēki izvēlas informāciju sociālajos medijos. Ir, protams, reizes, kad varbūt nāks arī uzķerties uz kaut ko, bet pārsvarā jau var redzēt, var atšķirt tās lapas, ka tur ir burti nomainīti vai kaut kas, kad var redzēt, ka tās nav patiesās informācijas. Attīstās vienīgā ražotne Durbes mazpilsētā. Cēsis apņēmušās kļūt par pilsētu bez atkritumiem. Jau apmēram 60 gadus kopš Strenčos ir uzbūvēta un darbojas sabiedriskā pirts, tās izskats un iekārtojums nav mainījies līdz pat mūsdienām. Pašvaldībai nav lieku līdzekļu tās kapitālam remontam, ik pa laikam tiek veikti vien nelieli kosmētiski uzlabojumi. Taču, kā atzinuši pirts apmeklētāji, tieši tās autentiskums ir tas, kas piesaista. Ik nedēļas nogali pirti vienas dienas laikā apmeklē ap 100 cilvēku un viņu vidū ne tikai vietēji iedzīvotāji, bet daudz arī no citām vietām. Un plašāk stāsta Vidzemes kolēģi. Vēl pirms Strenču pirts tiek atvērta apmeklētājiem, jau iepriekšējā vakarā savu darbu sākusi tās pārvaldniece Jeļena, kura vienlaikus pirtī strādā arī par kurinātāju. Lai pirts vecās lielās krāsnes līdz nākamās dienas rītam būtu kārtīgi uzkarsušas, tās viņai jākurina visu nakti. Krāsnīs tiek likti pusmetrīgi baļķi, un kā atzīst Jeļena, pie šāda fiziskā darba viņa jau ir pieradusi. Kad nakts nostrādāta no rīta pievienojas kolēģa Maija, kura savukārt ikdienu pirtī uztur kārtību un tīrību. Drīz vien jau ierodas arī pirmie pirts apmeklētāji. Tas vislabākais, kas ir, tas, ja tu pirti neiziet, ja, tad tu visu nedēļu staigā slims. Strenčos ļoti labi pirti. Tie jau no daudziem rajoniem brauk pie mums. Uz Strenču pirti ierodas apmeklētāji arī no Valmieras, Smiltenes, Limbažiem, pat no Rīgas šad un tad kāds atbrauc. Strenču pirti iecienījuši arī kaimiņi igauņi, un lai gan katrā no jau pieminētajām vietām arī ir sabiedriskā pirts, Strenču pirti daudz izvēlas, jo tā joprojām ir saglabājusi savu vēsturisko auru. Limbažu puiks tieši tā arī teica, kad viņi tieši tikai dēļ tā tur bija remonts, viņi bija spiest atbraukt uz šejienu, vienkārši vienreiz atbrauca. Viņi tagad brauc visu laiku uz teienu, viņi teica, ka šeit ir pilnīgi cita atmosfēra, gan gauja blakus, gan krāsnes ir tāda, pavisam, nav modernā vairs elektriskās. Mēs esam laikam tajā tehnikas laikmetā, pat daudz jau visu modernizēti, visur, ja, visur, kad gribās arī kaut ko tādu sirsnīgu, ja. Ik nedēļas nogala apmeklēt Strenču pirti daudziem jau ir kā tradīcija. Neviens vientur pavada pat vairākas stundas, piekopjot arī jau savus paradumus. Tā, kāds kungs no Valmieras vienmēr ir paņēmis līdzi plēznas un citus aksesuārus, lai pēc izkarsēšanās pirtī dotos peldē pa gauju. Valmiera nav tāda pirts. Valmiera taču ir savu pirts? Nē. Tur elektrība. Nu, aita forša. Pirts apmeklētājs piesaista arī ar draudzīgajām cenām. Strenču novada domē gan norāda, lai arī pirts to vienu dienu nedēļā, kad ir atvērta, ir visai noslogota, ienākumi izdevumus nenosedz. Lai pirti uzturētu, pašvaldībai nākas piemaksāt, tāpēc arī tiek veikti tikai nepieciešamie remontdarbi un kosmētiskie uzlabojumi. Elīna Lapiņa, Reinis Žagariņš, Vidzemes televīzija. –
Šobrīd pilnās parā rita drukāto mediju abonēšanas kampaņa, taču daudzas redakcijas jau tagad rēķinās ar faktu, ka tirāžas visdrīzāk kaut nedaudz, bet samazināsies. Mediju eksperti to skaidro, ka daļa iedzīvotāji izvēlas ziņas lasīt internetā, kā arī ar cilvēku migrāciju, ka rezultātā ir samazinājies lasītāju skaits un plašāk stāsta TV Kurzeme. Liepājas universitātes profesora Sandra Vēmberga uzskata, ka Latvijā pēdējā desmitgadē kvalitatīvā žurnālistikas līmenis ir krities. Pirmkārt, tas notiek tāpēc, ka valdība finansiāli neatbalsta medijus. Otrkārt, mācība iestādēs esot zemes žurnālistikas izglītības līmenis, kas neattīstās līdzi visai pasaulē. Treškārt, redakciju priekšnieki bieži esot cilvēki, kuri neatšķirot kvalitatīvu žurnālistiku no sliktas. Paaugstināt žurnālistikas līmeni esot iespējams, bet tas jādara valsts līmenī. Es gribu teikt, ka kultūras ministrs Puntulis šobrīd absolūti neinteresējās par šīm lietām, un televīzija, rādio un presa un mediji vispār ir kultūras ministrijas kompetencē. Tur ir tāda nodaļa, bet viņa ir tāda gaudena, viņa it kā strādā pret tām viltus ziņām, bet, tiksim, mediju politika valstī netiek risināta, žurnālistu algu jautājums netiek pacelts valsts līmenī. Liepājas laikrakstu pārstāvi atzīst, ka šobrīd ražot kvalitatīvu žurnālistiku esot gan sarežģīti. Pirmkārt, esot jākonkurē ar sociālajiem tīkliem, kur par reportieri var kļūt tik viens un izvietot to informāciju dēvē par patiesu. Otrkārt, pasaulē mainoties žurnālistikas standarti, kuriem mēs nevaram izsekot līdzi. Tāpēc tiek zaudēta daļa auditorijas. Strādājot tradicionālajos medijos, žurnālistu galvenais uzdevums ir ieklausīties cilvēkos, uzzināt, kas viņus satrauc un pilnvērtīgi ar vairāku pušu viedokļiem izstāstīt problēmu. Jebkurā jautājumā tas uzdevums un tā misija un tas mērķis būtu sniegt šo te skaidrojošo darbu par jebkādiem jautājumiem, jo bieži ir tādi jautājumi, ka tu lasi un tu cilvēks nespēja vienkārši uztvert to kā tādā cilvēcīgā sapratnes tādā līmenī, tādā cilvēku valodā tā teikt. Un manuprāt, jā, kad šis ir tas, uz ko mēs tā kā varam tā teikt spēlēt, uz ko mēs tā kā varam nu, tā kā kalpot sabiedrībai. Žurnālistika ir apdraudēta, jo cilvēkiem ir tieksme iet vieglākos ceļus, ķert vieglāko iespējamo informāciju, to arī palaist garām. Varbūt nevienmēr analizēt. Nevis varbūt, bet noteikti nevienmēr analizēt. Un nereti pieņemt savus lēmumus, neizsverot, kas tas īsti ir, ko tas izlasījis, un vai tā patiešām ir patiesība. Iedzīvotājiem atšķir kvalitatīvu žurnālistiku no viltu ziņām šobrīd ir kļuvis daudz vieglāk. Vairums jau izvēlās medijas, kuriem tiešām var uzticēties. Ir. Protams, reizes, kad varbūt nāks arī uzķerties uz kaut ko, bet pārsvarā jau var redzēt, var atšķirt tās lapas, ka tur ir burti nomainīti vai kaut kas, kad nu, var redzēt, ka tās nav patiesās informācijas. Kā atšķirt kvalitatīvo žurnālistiku no viltus ziņām? Jā. Kritiskā domāšana, veselais saprāts? Ja godīgi, es pat nepateikšu, jo īpaši tādām viltus ziņām nepievērš uzmanību, vienkārši ej garām, jo... Tas virsraksts vienliecina par kaut ko tādu, man liekas, ka tas nebūs īsts. Žurnālisti uzskata, ka tradicionālo mediju proti drukātās preses, rādio un televīzijas laiks vēl nav beidzies. Neskatoties uz to, ka vairums izmanto internetu, tomēr nevienmēr tas sniedz kvalitatīvu informāciju. Anna Jakštaigars, Brečelvijas Puķēvits, TV Kurzeme. Durba ir mazākā pilsēta Latvijā, kurā darbojas tikai viens ražošanas uzņēmums. Tā ir nelielā vīna darītava, kurā saimnieko Evija Kopštāle, un kura 10 gados ir spējusi attīstīt ražošanu, iekarojot vietējo tirgu un gūstot augstu novērtējumu Baltijas vīndaru konkursos. Gūtie panākumi liek vēl spēcīgāk strādāt, lai rastu jaunas iespējas produktu eksportam. Lai darītu vīnu, saskaņā ar likumdošanu mazajiem ražotājiem pašiem ir jāizaudzē ogas un augļi, stāsta vīndara Evija Kopštāle. 2 hektāru laukā izaugot upenes, zemenes, avenes, cidonijas, raberberi, arī vīnogas un āboli. Raža šogad esot padevusies laba, tāpēc nedēļu nogalēs tiekot rīkotas sulu spiešanas talkas, kurās dalību brīvprātīgi piesakot draugi. Šoreiz kārta ir āboliem. Pēc saunām sula nāk laba ārā, pagājuši nedēļu mums te bija kaut kāda -1 grāds un ar to pietika, lai sāktu ābolu normāli suloties.
Ražas vākšana, tās smalcināšana vai sulas piešana pamatā ir fiziski smags roku darbs. Ikdienā te strādājot seši darbinieki, tepat no tuvējās apkārtnes. Kā atzīst uzņēmēji, tad šobrīd, lai noturētu strādniekus, nākoties pielāgoties viņu iespējām. Viņi strādā, nu, 3-4 dienas, bet, nu, ir tādi cilvēki, nu, es viņiem dodu darbu. Protams, nu, no manis tas prasa pielāgošanos, saplānošanu, bet, nu, tā viņiem ir iespēja un, nu, man tas ir reāls resurs. Nelielā vīna darītava ir vienīgā ražotne Durbes mazpilsētā, kas 10 gadu laikā kļūsi par lielāko lejas Kurzemē. Ar neatlaidīgu darbu izdevies attīstīt ražošanu, ja sākotnēji tā bijusi 1 tonna, tad šobrīd tās esot 13 tonnas vīna gadā, kas tiekot realizētas dažādos tirdziņos nelielos daudzumos arī veikalos. Pēdējo gadu pieredze gan liecinot, ka iekšējais tirgus aizvien sašaurinās, tāpēc visu laiku nākoties domāt par jauniem piedāvājumiem. Šovasar izveidota degustāciju zāle, tapšanas procesā ir arī neliela viesnīca. Bija tāds, nu, tāds nerakstīts nosacījums, nu, tā, ka tu sāc biznesu, nu, 3 gadi ir smagi, nu, nu, tad pēc 3 gadiem būs atdeve. Nu, nav tā. Atdeve nāk pēc kaut kādiem 5-6 gadiem. Ļoti daudz, kad tagad darbojamies ar turismu, jo, nu, tādā veidā mēs varam savus produktus eksportēt. Nu, mēs nevaram tiešā veidā neieiet Somijas, ne Zviedrijas tirgū. Durbē ražotais vīns no vietējām ogām un augļiem pēdējos 2 gadus saņēmis augstas godalgotas vietas Baltijas vīnu konkursā. Konkurence ir liela, jo Latvijā vien kopumā ir vairāk nekā 70 licencēto mazo vīna un raudzēto dzērienu darītāju. Selga Dreimane, Edvīns Svēls, Aizputes televīzija. CESS ir pirmā pašvaldība Latvijā, kas sadarbībā ar biedrību Zaļā brīvība īsteno pilotu projektu – Tīri labi. Ar šo iniciatīvu CESS ir apņēmušās kļūt par pilsētu bez atkritumiem, īstenojot arī dažādas aktivitātes. Nu pat CESS arī norisinājās bezatkritumu dienas, kur laikā uzņēmēji diskutēja, kā darboties vidē draudzīgi, klientam ērti un ekonomiski izdevīgi. Savukārt pilsētas iedzīvotājiem un viesiem bija iespēja klausīties nozares profesionāļu lekcijās. Piedalīties meistarklasēs un darbnīcās. Turpina Vidzemes televīzija. Bezatkritumu dienu mērķis ir izglītot sabiedrību par zaļāku dzīvesveidu un iedrošināt mainīt paradumus. Projekts uzsākts jau vasaras sākumā sarunu festivālā Lampa, un līdz šim jau īstenots vairākas aktivitātes. Biedrībai Zaļā brīvība ir regulāra sadarbība ar CESS pašvaldību un vietējiem uzņēmējiem, kā arī tiek iesaistīti iedzīvotāji, kurus izglīto un mudina pievērsties bezatkritumu dzīvesveidam. Vairāk uzņēmumi ir apņēmušies un izteikuši vēlmi, ka viņi vēlas mainīt kādus paradumus. Tas ir viens. Otrs ir, ka mēs esam tikušies gan ar vietējiem iedzīvotājiem, gan ar uzņēmumu pārstāvjiem, lai pārrunātu, kas ir tās lietas, ko viņi gribētu uzlabot. Kopš CESS ir apņēmušās kļūt par pilsētu bez atkritumiem, šai iniciatīvai pievienojušās vairākas vietējās organizācijas – Rutskas mākslas rezidenta centrs, Kafēnīca Solo, Vides risinājuma institūts, pirmais bezatkrituma veikals CESS ieber.lv un draugiem grupa. Kas parakstījuši apņemšanos ievies bezatkritumu pamatprincipu savā darba vietā. Tā, piemēram, ir ieviets atkritumu šķirošanas urnas un plānotas citas aktivitātes. Kā, piemēram, ir jau arī sarakstā viens no iespējamiem risinājumiem, kas ir ūdenskrāns, kas ir dzeramais ūdens rezultātā nebūtu jāņem visu laiku, alci, ka jāpasūta kaut kāds avotu ūdens. Vēl viena lieta, kas ir šīs te pusdienu kārbiņas, kas ir, jo mums ir darbinieki arī, kas strādā naktsmaiņās, viņi iet pie ēdināšanas iestādēm, kas CESS ir, un bieži vien šīs kārbiņas ir plasmas, nu, putuplasta, kas ir tā ideja, ir ievieš birojā šādas te pusdienu kārbiņas, jo mēs neesam tik daudz darbinieku, un arī šis te varētu būt tāds viens no labiem risinājumiem, bet ar ko es saskāros, kas bija tāds, it kā likās tā pašprotama, kā pusdienu kārbiņa, to tieši jau var dabūt, nu, jebkur. Bet īstumā tā ir diezgan liela problēma. Tas, ko šobrīd praktizē projektā iesaistītās organizācijas, ir svarīgi. Bet tikpat svarīgi ir plānot jau uz priekšu, kā uzņēmumi, pašvaldības un arī valsts iestādes var radīt pēc iespējas mazāku kaitējumu uz vidi. Kā skaidro biedrība ekodizainas kompetences centrs vadītāja Jana Simanovska, viena no iespējām ir zaļais iepirkums, kas nav jāuztver kā ierobežojums. Viņas prāt, zaļais iepirkums ļauj samazināt ietekmi uz vidi, veicināt sociālos uzlabojumus, ilgtermiņā samazināt budžeta izmaksas, kā arī uzņēmumam, kas ir inovatīvs, tā ir iespēja labāk konkurēt un izpildīt augstākus kritērijus. Iepirkums pēc būtības ir ļoti svarīgs instruments, kā pašvaldība un arī valsts, kā var ieviest savas prasības un savas politikas. Piemēram, ja mēs runājam par
klimata pārmaiņām, tad pašvaldība un valsts arī piedalās iepērk ļoti daudz produktus un pakalpojumus, un piemēram uzliekot savas prasības, viņi var iepirkt tādus pakalpojumus un tādus produktus, kas rada pēc iespējas mazāk klimatam kaitīgo gāzu izmešu. Un mēs šodien runājam par bezatkritumu dzīvesveidu un arī tas ir saistīts ar jauno politiku aprits ekonomiku, un tas ir atkal jautājums, kā mēs varam samazināt atkritumu daudzumu jau caur iepirkumu. Un pie tam iepirkumam ir ļoti liela nozīme. Iepirkums sastāda apmēram valsts un pašvaldību iepirkums Eiropas Savienībā ir kaut kādi 14 līdz 20% no IKP, tā ir tas ir milzīgs apjoms. Līdz ar to valsts un pašvaldība var patiešām ļoti lielā mērā ietekmē to, kas notiek tirgū. Projekta Tīri labi aktivitātes turpināsies līdz gada beigām. Pēc tam tiks izvērtēta gūtā pieredze, lai turpmāk iesaistītu vēl citas pašvaldības un organizācijas. Keita Kromberga, Embats Mosakauskas, Vidzemes televīzija. Ziņas ir izskanējušas, bet tūdaļ pat raidījums ikdienam. Sveika, Laura, par ko šoreiz stāstīsiet? Sveiks, Oskar, labvakar, RTV skatītāji! Jau pēc dažām minūtēm raidījumā ikdiena aizvedīšu jūs uz Raganu slotu balli, tāpat arī uz neparastu dabas viesistabu Gulbenes novada stāču parkā, bet parunāsim arī par tādām nopietnām tēmām kā senlietu meklēšana. Raudzīsim, vai tā tiešām var būt bīstama dzīvībai. Ziņas nu ir izskanējušas, bet atkārtojumā tās skaties katru darbdienas rītu pulksteni 7:00, kā arī internetā ar rtv.lv. Man laiks atvadīties uz tikšanos!